Re, viss ēters ir te! Brīvdienās Latviju pārklājusi sniega sega, bet šodien izplatīts brīdinājums, ka gaidāma vēl stiprāka snigšana. Turklāt šodien pastiprināsies arī sals. Ja un vairāk par to ir gatavs pastāstīt mūsu kolēģis Tomas Bricis, kurš mums pievienojas tiešraidē. Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Jā, nu sniega kārta izveidojusies visā Latvijā, noteikti daudziem tas ir prieks, bet tad otrā pusē ir tā reālā situācija, un vai ir pamats bažām, ka sniegs sāk sagādāt nopietnas problēmas, un vai beidzot var teikt, ka ziema tā pa īstam pie mums ir iestājusies? Nu jā, ja šajās brīvdienās aizvadītajās spēkā bija dzeltenais brīdinājums kādu periodu, tad es varu iepriekš teicu, ka tāds brīdinājums dzeltenais nav uztverams tik nopietni. Tas parasti nozīmē tādu relatīvi īslaicīgu apstākļu pasliktinājumu uz ceļiem, ceļi kļūs slideni, brīžiem snikšanas laikā redzamība pasliktinās. Bet šoreiz ir runa par tiešām jau ievērojami spēcīgāku snikšanu, turklāt kopā ar brāzmainu vēju un tādu pamatīgu puteni. Un pārlūkojot tādus pēdējos divus, trīs, četrus gadus, es teiktu, ka pēdējo četru gadu laikā šis būs viens no tādiem spēcīgākajiem puteņiem. Un runa līdz ar to nav par tādu īslaicīgu pasliktinājumu, bet mazākas nozīmes ceļi, kuri tiek uzturēti netik rūpīgi kā lielās valsts šosejas. Un tāpat arī Rīgā mazākas nozīmes ielas otrdien var pat nebūt izbraucams nemaz. Jo, lai arī sniega daudzums kopējais nebūs ārkārtēji liels, runa ir par 15-20 centimetriem, tomēr stiprā vēja dēļ veidosies sniega sanesumi. Un tādās situācijās pavisam mierīgi uz ielas vidū var parādīties gandrīz pusmetrīga kupena vai ceļi, lauku ceļi, kas īpaši ved caur tādām klajām vietām, kur nav malās lielu grāvju apauguši ar krūmiem, kā senos laikos stādīja eglīšu rindas ap ceļiem, lai tās aiztur šo sniega nešanu. Tad šādi ceļi var tikt aizputināti tik pamatīgi, ka tie gluži vienkārši nav izbraucami. Bet tagad es ceru, mēs kartē varēsim apskatīties prognozētais sniega segas biezums rītdienas vakarpusē. Un šeit tā aina iezīmējas. Tātad Latgales ziemeļu un arī rietumu daļa, liela daļa Vidzemes, pārsvarā Vidzemes augstiena, Vidzemes austrumi, būs ar biezāko sniega kārtu līdz 15-20 centimetriem, pārējā valstī lielākoties 10-15 centimetri, tad Kurzemē mazāk sniega piekrastē, dažviet tā varbūt ap centimetru. Un vēl, kas ir bīstami šovakar un vēl nākamās naktas sākumā Latgalē, īpaši Latgales dienvidu daļā, Krāslavas, Daugavpils, Dagdas apkārtnē, sniegu uz kādu brīdi, uz dažām stundām var nomainīt arī lietus, tā saucamais sasalstošais lietus atkala. Līdz ar to gan uz kokiem, gan vadiem veidosies apledojums, un ja jau vēja un sniega dēļ tāpat atsevišķās vietās var būt pārrāvumi elektrolīnijās, tad šāds apledojums noteikti risku palielina. Es domāju, ka Latgalē lauku reģionos noteikti ir jāreikinās, ka sveces ir jāsagatavo, jo elektrību uz kādu krietnāku laiku var pazust. Un tātad snikšana šobrīd sasniedz Latvijas dienvidaustrumu daļu, tātad pirmdienas rīts sāk snigt Latgalē, līdz pēcpusdienai un vakaram šī sniega zona būs aptvērus visu Latgali, Sēliju, Vidzemi sasniegus arī Rīgu, un putenis turpināsies līdz pat otrdienai. Un vēja brāzmas nakts gaitā un rīt no rīta Rīgā ap 20 metriem sekundē, kas kopā ar sniegu tiešām radīs tādu sen nepieredzētu ainu, tāds tiešām stiprs putenis. Un brāzmains vējš saglabāsies arī citviet Latvijā rītdienas gaitām. Bet pēc tam jau skatoties tālāk šajā nedēļā, šis visticamāk nebūs pēdējais putenis, jo trešdien laikapstākļi uzlabosies un temperatūra ļoti strauji pazemināsies naktī uz trešdienu vietām jau zem mīnus 10 grādiem. Savukārt ceturtdien mūs sasniedz kārtējais ciklons un atkal būs daudz nokrišņu. Šoreiz tas nāks no rietumiem, nevis kā šis putenis nedēļas sākumā no dienvidaustrumu puses, no Latgales puses, bet ceturtdienas pēcpusdienā naktī uz piekdienu no rietumiem, līdz ar to Kurzemē jāreitinās, arī Kurzemē trāpīs daudz sniega piekdienu. Un piekdienas gaitā jau arī visā Latvijā būs kārtīgi noputeņojis. Un tad jau runa ir par sniega kārtu Latvijas austrumdaļā pat virs 30 centimetriem. Un brīvdienās tad laiks uzlabosies, vairs nebūs netik vējains, netik sniegains, sniks mazāk, bet pastiprināsies sals un pastāv iespēja, ka temperatūra brīvdienās noslīd zem mīnus 15 grādiem. Tātad kārtīga ziema Latvijā būs atnākusi
Un, kā jau Sigurds sākumā minēja, jā, to var saukt par kārtīgu ziemu, jo Latvijas austrumu daļā jau 27. novembris bija meteoroloģiskās ziemas pirmā diena, tātad sestdiena. Pārējā valstī izskatās, izņemot pašu piekrasti, šodien un rīt ziema iestājas pavisam, kā teikt, oficiāli un saglabāsies droši vien ilgi. Šis augstuma vilnis šobrīd izskatās, ka varētu turpināties līdz aptuveni 9., 10., varbūt 11. decembrim. Nu, un tad mēneša otrajā pusē izskatās, ka varētu būt krietni siltāks. Paldies, Tom! Jā, nu skaidrs, ziema ir atnākusi, slēpošanas sezonu beidzot varēsim atklāt. Un tad jau pēc tam, es domāju, iestāsies decembris un tad arī sāksim pētīt Ziemassvētku prognozes. Paldies par šī rīta sarunu. Paldies. Paldies, paldies. Tad bija mūsu kolēģis Toms Brits.